Re, viss ēters ir te! Jauniešu koris Skanēr diriģenta Aivija Gretera vadībā ieguvis Eiropas kora mūzikas Grand Prix. Šogad konkurss notika Itālijas pilsētā Reco un pulcēja 6 pasaules prestižāko kora konkursu uzvarētājus. Līdz ar to koris Skanēr ir kļuvis par vienīgo koru pasaulē, kas šo balvu tās pastāvēšanas vēsturē izcīnījis 3 reizes. Lai kvalificētos Eiropas kora mūzikas Grand Prix izcīņai, koriem vispirms jāuzvar kādā no 6 Eiropas koru konkursiem. Kamēr savu ceļzīmu uz lielo finālu ieguva pērn oktobrī, triumfējot konkursā Tolosā Spānijā. Itālijā savu uzstāšanos koris pabeidza ar Jēkaba Jančevska skaņdarbu Atsalums. Ir ļoti, ļoti priecīgi un lepni par labi padarītu darbu, jo tiešām darbs tieši ir sākās pagājušā gada rudenī, kad mēs izcīnījām uzvaru Tolosā. Un faktiski visu šī gada garumā kaut kur galvas smadzeņu kaut kādos failos virmojas galvā šī te doma, nu, ka varbūt, ka tas trešais tituls, nu, ka viņš nav tik nesmēd. Un jā, mēs tā kā mērķtiecīgi arī gatavojām šiem te konkursam un dziedātājiem liekas ļoti, ļoti priecīgi un gandarīti. Par to, ka jauniešu kors, pamēr, tiešām sev šobrīd ir atkal pierādījis kā vienu no tiešām pasaules labākajiem amatieru kolektīviem un tiešām kā Latvijas kormūzika pasaulē ļoti, ļoti ir atzīta. Un tiešām liels lepnums par to, ka mēs varam Latvijas vārdu nest pasaulē, jo patiesībā ir ļoti liels gandarījums redzēt šādu veidu konkursos, ka arī citi pasaules kūri izpilda tieši korim kamēr veltītus skaņdarbus vai latviešu komponistu skaņdarbus. Un tiešām pēc šādām te neaizmirstamām pieredzēm mūs ļoti ciena arī pasaulē, un tā tiešām ir ļoti, ļoti labs sajūta.